ievērošanas punkts. Kabeles luterāņu baznīca ērģelnieks Jūras Vītos pie ērģelēm nāk ar cieņu un pietāti. Tās te bijušas un skanējušas pirms viņa, tā veidojot dievnam vēsturisko auru, tāpēc nebija daudz jādomā, ko paliekoši atstātais sevis. Viņš izvēlējies savas zināšanas un prasmes ieguldīt, lai instruments atkal skanētu. Es tā tuvāk viņas nebija pētījis un teicu, ka šeit ir tikai viena stabuļu rinda. Iekšā redzama, un kad visi, var sakot, tās ērģeles ir tikai tā, nu, ja tā var teikt, čaumala. Bet nezinu, kāpēc nedēļ mieru nākt, tomēr taukšā un pētīt tuvāk un smalkāk, nu, un atklājās, ka nu, nav šeit viena rinda stabuļu. Nejauši arī sapazinos ar tādi Alvi Melbārdi no Siguldas. Tas ir ērģeļa meistars, viņam pašam ir darbnīca. Un viņš šeit atbrauc izpētī un nonācam pie slēdzena, ka tik tiešām šo instrumentu var glābt. Instruments ir jauns, viņš ir būvēts 1907. Gadā. Jūras atzīst, ka galvenokārt līdzekļu restaurācijai piesaistām ar dažādu projektu palīdzību. Šeit sastrādāju būtā brīdī ar kultūra kapitāla fondu Rīgā. Nu, ir jau, vai es nepateikšu pēc skaita, kurš jau projekts ir rakstīts, bet nu, kaut kas uz 10 000, tas projekts maksātu. Nu, un pagaidām ir uzsākts šo instrumentu kārtībā savešana. Ir izceltas ārā plēšas, kas piedot gaisu visā sistēmā. Plēšas ir savas kārtībā, ķersies klāt stabuļu demontāžu, un te iekšā tā nu nevar pamanīt, ir saucamā vējlāde. Nu, kad savedīs to kārtībā, tad nākošais solis ir pati klaviatūra, nu, un tad jau varētu sākt domāt, ka kaut kāda dzīvība saktrātos. Juris zina katra baznīcas priekšmetu un notikumu vēsturi, uz lieldienām te iekārtot izstādi par draudzes vēsturi, bet padomā tieši muzeja vajadzībām iekārtot telpu aiz ērģelēm. Kabeles baznīcā ir saglabājusies arī Latvijā vecākā kristāmā trauka pamatne. Neskatoties uz to, ka 1903. Gadā baznīcā iespēr pērkons viņa nodeg, bet šis ir tas, kas ir palicis. Un kā liecība to, ka viņš ir gatavots. Tā 1652. Gadā šeit ir gads vecs. Kabeles luterāņu baznīca celt no 1904. Līdz 7. Gadam, izmantojot iepriekšējās 1652. Gadā celtās baznīcas mūrus. Tā ir arī valsts nozīmes kultūras piemineklis. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.